vajadzīgais. Ko tas nozīmē? Kā mums šis integrāls sākotnējais konverģē, ja? Kas nozīmē, ja mēs uzzīmētu šitās funkcijas grafiku, viens dalīts uz 1 plus x kvadrāts, ja, ja mēs uz... Man nav... Kāds viņš varētu izstīties kaut kas kā hiper... Nē, nav nejausmas. Bet ja mēs viņu uzzīmētu, tad tas laukumiņš, ko viņa ietvertu, nu, nopat mīnus bezgalības līdz plus bezgalībai, izrādās būt tāds konstants lielums kā pi. Saprotam ideju? Šiet vai ne? Wow! Vai ne? Kā tas var būt? Īstenībā man interesētu, jā. Es noteikti pēc lekcijas ierakstīšu Wolframā, kas tur ir, lai saprastu, kā iztās. Iesaku jums arī. Jā, tad pastīties, un tad tas laukums, kas būtu visur, jā, kur, ko ierobežo tā, as, to, tā funkcija ar x asi, viss kopumā līdz bezgalībai izrādās ir tikai pi. Otrais. Piemērs. Būs mazliet jau komplicētāks, ja tā var teikt, pēdējās 5 minūtēs noskaidrot, ar kādām alfa vērtībām neīstais integrāls no 1 līdz plus bezgalībai dx dalīts uz x pakāpē alfa konverģē vai diverģē. Skaidrot, ar kādām alfa vērtībām noteiktais integrāls konverģē vai diverģē. Neīstais integrāls. Nu, sākam darboties. Mums šeit nav nekas jādala, mums uzreiz ir šis variants. Ne? Mums uzreiz ir šis variants, A ir 1, tātad taisam caur to robežu. 1 plus bezgalība dx dalīts uz x pakāpē alfa ir. Ņemam kā robežu. Ja? Ņemam kā robežu. Ņemam kā robežu. B tiecas uz plus bezgalību. A, 1 līdz B, dx dalīts uz x pakāpē alfa. Nu, es uzreiz jau, ko mēs darīsim ar pakāpi? Nesam uz augšu. X pakāpē mīnus alfa dx. Uzreiz, lai man ietaupās vietiņā. Un tagad, ko daram atkal? Šito te integrējam kā normālu noteikto integrālu, jā, ar robežām 1 līdz B, un priekšā atstājam robežu. Tā, kas mums te sanāk? X pakāpē mīnus alfa plus 1 dalīts uz mīnus alfa plus 1. Robežās no... Viens līdz B, vai ne? Liekam iekšā. Kas mums te sanāk robeža? Vispirms liekam B, vai augšējo. Un liekam, kur viņa iekšā? X-ā, ne? X-ā. Alfa ir konstants. Parametrs. Tātad liekam x iet b pakāpē mīnus alfa plus 1, dalīts uz mīnus alfa plus 1, mīnus nepatīk. Mīnus 1 pakāpē mīnus alfa plus 1 dalīts uz mīnus alfa plus 1. Es kaut kur nekļūdos. Man viens neredz. A, nē, viss pareizi, viss pareizi. Jā, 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 viss pareizi. Viss ir pareizi.
Tagad domājam par šo. Viens, vai ne? Neatkarīgi no alfas, mums vienīgi viens bezgalībā būtu nezināms, bet alfa ir konstants, ja, parametrs, tātad šis ir viens. Un ko mēs redzam, ka te tas saucējs ir viens un tas pats redzam, pie tam viņš ir atkarīgs no robežas. Nav no B. Tātad nesam kā dalītāji pirms robežas. Kā viens dalīts ar, es apmainīšu vietām, viens mīnus alfa, lai smukāk. Ja? Viens dal uz viens mīnus alfa, nesam pirms robežas. Un tagad domājam, kas paliek robežā. Šitien savukārt arī griežam riņķī, laikam tā būs vieglāk saprast. Jā, tā būs vieglāk saprast. Nesam uz leju to mīnus, pakāpē mīnus alfa, kā viens dalīts ar B pakāpē sanāks, kas alfa mīnus viens, jo visus pretējo. A kas šitien paliks pāri? Mīnus cik? Cik? Man liekas, ka jau pareizi dzirdēju. Mīnus viens, vai ne? Jo šitas bija vieninieks, un šito mēs iznesām priekšā. Un tagad atliek mazliet slēgt loģisko domāšanu, ja tā var teikt. Tagad sākam domāt. Mums tad ir jautājums ar kādām vērtībām, alfa vērtībām. Tad mums jāsāk domāt, ar kādiem alfa viņš būs bezgalība vai nebūs bezgalība. Būs bezgalība vai nebūs. Kurš alfa varētu būt tā robeža, ar ko mainās? Ar viens. Visi redzam, nu tāpēc, ka te tad tā vienā gadījumā būs pozitīva pakāpa, vienā būs negatīva. Un, jo ko mēs darām ar B? Mēs B tiecināsim uz bezgalību. Tagad padomāsim, kas notiek, ja alfa ir lielāks par viens. Nu šitas būs kaut kāda konstanta, piekrītat? Nav svarīgi kāda. Kas šeit tagad būs? Pakāpe būs pozitīva, bezgalība, jebkurā pozitīvā pakāpē bezgalība, viens pret bezgalību, nula, nula mīnus viens, mīnus viens šitas, vai ne? Tad šitas nāka pretējo zīmi, piekrītam? Ja alfa ir lielāks par viens, tad mums sanāk, kas viens dalīts ar alfa mīnus viens. Es vienkārši saucējā ienašu mīnus zīmīt. Ne? Mums tas integrāls sanāks ar to vienāds. Ja alfa ir mazāks par viens, kas tagad būs? Saucējs negatīvs, pakāpe negatīva. Nesam uz augšu kā B pakāpē pozitīva. Bezgalība mīnus viens bezgalība, bezgalība reiz konstanta, bezgalība. Tad ir bezgalība. Tad varam pierakstīt galu atbildi. Integrālis no viens līdz plus bezgalība, ar to arī beigsim dx, es atvainojos, ka es pišķi ilgāk, ir vienāds ar tad divām lietām. Ar rakstam plus bezgalība, ja alfa mazāks par viens, un attiecīgi viens dalīts uz alfa mīnus viens, ja alfa lielāks par viens. Tad pirmajā gadā, ja alfa mazāks par viens, tad būtu diverģē, ja lielāks par viens, konverģē uz šo skaitu. Kas būtu, ja vienāds ar viens? Kas? Kas tad būtu? Nē, tad būtu šeit. Kas tur būtu? Būtu viens pret nuli, bezgalība. Jā, tad bezgalība būtu arī šis variants. Tātad vienāds ir arī šeit. Jā? Mazāks vienāds konverģē, diverģē un lielāks vienāds. Lielāks konverģē. Atvainojos par 4,5 minūtēm. Apsolos praktiskajos palaist 5 minūtes ātrāk abas grupas. Jā? Atgādniet tikai man. Labi, paldies par darbu. Par to konsultāciju. Tagad es izslēgšu. Šitas visiem nav jādzird.